Par veselu eiro? Nē, pat par eiro 30 dārgāka biļete. Kura? Vilciena līdz Daugavpilī. Bija 6,53 un tagad 7,83. Ārprāts kaut kāds. Nē, nu man arī no Olēnes līdz Torņikalnam tagad 2 eiro. Divreiz dārgāk. Tiekam skaidrībā, kā mainījās biļešu tarifi vilcienos. Starp citu, Sabiedriskā transporta padome šo jauno biļešu un tarifu sistēmu apstiprināja jau 2023. Gada decembrī, taču tad nekāda īpaša sabiedrības reakcija nesekoja. Bet, kad par šīm izmaiņām tika izziņots īsi pirms to stāšanas spēkā 2024. Gada 1. Aprīlī, sociālie tīkli burtiski uzsprāga un cilvēki bija šokā par palielinātajām cenām. Kāpēc tās paaugstina? Energoresursu sadārdzināšanās, patēriņa cenu kāpums, darba spēka izmaksu pieaugums un fakts, ka tarifu sistēma nav sena reformēta, ir iemesli, kāpēc braukšana reģionālajā transportā kļuvusi dārgāka. Tā pamato autotransporta direkcija, kas plānoja šīs izmaiņas. Kādas tad ir būtiskākās izmaiņas? Piecās vilcienu līnijās tagad vairs nebūs tarifu starpzonu, tikai zonas. Aizkrauklas dzelzceļa līnijā būs 5 tarifu zonas, Tukumu dzelzceļa līnijā 4 zonas, Skultes, Siguldus un Jelgavas līnijā pa 3 tarifu zonām. Brauciens vienā maksās 50 centus, izņemot 1. A zonu, kur samaksa ir 1 eiro, plus 50 centi uzsākot braucienu. Brauciens Rīgas robežās pasažieriem izmaksās 1,50 eiro. Tikpat, cik Rīgas satiksmes autobusos, trolejbusos un tramvajos. Taču dažviet šis izmaiņas paaugstinās brauciena izmaksas. Piemēram, Rīga Sigulda vilciena biļeta cena bija 2,10 eiro, bet turpmāk 2,50 eiro. Bet brauciens Rīga Madona iepriekš maksāja 5,45 eiro, bet maksās 6,50. Tad kādu biļešu vairs nebūs? Vienreizēja biļete braucienam turp atpakaļ, 4 dienu biļete abos virzienos, 3, 4 un 5 dienu biļete vienā virzienā, abonamenta biļete mēnesim, mēneša biļetes darbdienām vienā vai abos virzienos, grupu biļete. Un kādas būs jaunas biļetes? Biļete vienam braucienam, vienas dienas laika biļete, 3 dienu laika biļete, 5 dienu laika biļete, 30 dienu laika biļete. Ja pirksi pie konduktora kontroliera, ja kasa stacijā būs vaļā, nāksies piemaksāt 1 eiro. Agrāk tie bija 50 centi. Iepriekšējās atlaides biļetēm arī paliek, piemēram, goda ģimenes statusa īpašniekiem. Taču vairs nebūs 20% atlaide atsevišķiem reisiem darbdienās. Aizkrauklē, Tukumā, Krāslavā un Dagdā plānots ieviest jaunu biļešu veidu – Vilciens Plus, ar kuru īsos braucienos ar autobusu uz vai no vilciena pieturas punkta varēs braukt bez papildu maksas vai par minimālu samaksu. Vai un kā šī jaunā sistēma motivēs cilvēkus izmantot reģionālo sabiedrisko transportu un vai samazināsies pārvadātāju zaudējumi, kurus ik gadu kompensē no valsts budžeta, rādīs laiks. Bet kā cenu kāpums ietekmē jūsu pārvietošanās paradumus? Rakstiet komentāros!